Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā liela rosība, visapkārt strādnieku un celtniecības tehnika. Kā stāsta ārstniecības iestādē, šeit top nākotnes slimnīca, kas nozīmē jaunas un drošākas vides radīšanu pacientiem, ārstiem un apmeklētājiem. Tajā brīdī, kad pacients ir nokļūst slimnīcā, tad faktiski mūsu uzdevums ir nodrošināt ne tikai ārstēšanu, bet radīt apstākļus, lai kas būtu ļoti tuvu vai līdzīgi tiem, kā pacients ir atradies savā dzīves vietā mājās. Vienlaikus nodrošinot modernu ārstniecību un savedot kopā daudz dažādas speciālistus. Sadarbojoties ar Somu arhitektu biroju, kas ir viens no vadošiem Eiropā modernu slimnīcu plānošanā, Mežciem esošā ārstniecības iestāde, kas ir lielākā Latvijas slimnīca, piedzīvos pamatīgas pārmaiņas. Šobrīd darbs norit pie jauna korpusa būvniecības, neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikai. Ikdienu Gaļazarā tiek sniegta palīdzība aptuveni 200 pacientiem. Pīķa stundās mums ir katras divas minūtes jauns pacients. Un esošo nodaļas telpu kapacitāte ir absolūti nepietiekama. Jaunajā ēkā mums būs lielas plašas telpas infekciozo pacientu uzņemšanai, diagnostikai un ārstēšanai. Mēs plānojam arī paplašināt tā saucamās observācijas gultas, kur līdz 24 stundām mēs stabilizējam pacienta stāvokli un plānojam viņu izrakstīšanu mājās. Ir padomāts arī par to, kad atsevišķos gadījumos mēs izveidosim palātas, kurās pacienti varēs atrasties kopā ar ģimenes locekļiem. Jauno uzņemšanas klīniku plānots pabeigt šogad. Tā būs divas reizes lielāka par veco. Šobrīd finiša taisnē ir jaunā slimnīcas aptiekas izveide, no kuras centralizēti tiks piegādāti medikamenti visiem slimnīcā esošiem pacientiem. Paralēli tam sākt darbs pie onkoloģijas centra pārveides. Šobrīd notiek tieši dienas dispanseru paplašināšana un rekonstrukcija, pateicoties, kam mēs varēsim palielināt par trešdaļu to pacientu skaitu, kas pie mums vēršās un kam mēs varam palīdzēt. Nekavējoties pēc tam, mēs ķersimies arī pie rekonstrukcijas visam Austrumu slimnīcas onkoloģijas centram, kur mēs pārbūvēsim gan visas nodaļas, gan arī ķersimies pie operāciju bloks, būvniecību. Mēs ļoti ceram, ka arī deputāti turēs savus solījumus un to, ko viņi teica, ka mums jābūvē, un šī nauda turpmākajos gados mums tiks piešķirta, lai mēs šo projektu varētu veikt. Visas slimnīcas ēkas tiek savienotas savā starpā ar gaisa tuneļiem. Nodaļas un palātas tiek veidotas tā, lai tās būtu viegli transformējamas krīzes situācijām, piemēram, tādām kā Covid-pandēmijai. Vecās mājas paliek, jā, bet jāsaka tā, ka viņas tiek izjauktas līdz bez mazveiķa ieģelītim un nesošām sienām, un viņas tiek aprīkotas gan ar modernu aparatūru, ventilācijas sistēmām, monitoru sistēmām un tā tālāk un tā joprojām, lai, kā saka, nodrošinātu tiešām drošu vidi mūsu pacientiem un, protams, arī pievilcīgu vidi ārstiem. Slimnīcas teritorijā tiks uzbūvēts arī jauns helikopteru nosēšanās laukums, kas atradīsies virs daudzstāvu stāvvietas. Jaunas ēkas taps infektoloģijas centram un tuberkulozes un plaušu slimnīcai, kas no savām vecajām mājvietām pārcelsies uz Mežciemu. Darbus plānots pabeigt 2027. Gadā. Ulds Birziņš, Sandris Pols, Latvijas televīzija.